Līdz jaunajam mācību gadam atlikušas vien 3 nedēļas un veikalos sācies iepirkšanās drudzis, bet vairāk nekā 29 tūkstoši trūcīgo ģimeņu jau kopš jūlija gaida Eiropas Savienības finansētās mācību pakas ar skolas somām, burtnīcām un citiem mācību piedarumiem. Vakar paku izdevas vietās gan saņemta vēstule, ka skolas piedarumi būšot neātrāk kā novembrī, jo Sabiedrības integrācijas fonda izsludinātais konkurss izrādījies neveiksmīgs. Turpina TV Spektrs. Sandras ienākumi ir invaliditātes pabalsts un kāds eiro, ko vasarā var nopelnīt palīdzot saimniekiem. Tāpēc liels bijis prieks, kad pavasarī tika solīts, ka trūcīgie šogad līdztekus Eiropas Savienības finansētajām pārtikas pakām un higienas precēm varēs saņemt arī tā saucamo mācību paku. Arī cerēju, jā, dikti cerēju, jo man tie līdzekļi. Pamaz ir, bet pa bišķam pērka skoliņai, ar burtnīcām sāku tur, ar pilspalā, nu, pašu nepieciešamā, ko kas ir. Sandra nav vienīgā, kur īsti vēl nezin, kā sagādāt skolas lietas. Latvijas sarkanā krusta dobels komitejā telefons ir tejubai pārkars no jautājumiem, kad būs mācību piedarumi. Bet šo paku nav, un atbildes vietā var parādīt vien vakar saņemto e-pasta vēstuli. Un tagad pēdējais solījums nu pat vakar pienāca, kad oficiāli, kad varam cerēt uz varbūt novembri, decembri, nu varbūt pat nākamo gadu tikai. Tas ir bēdīgi, jo jāsāk mācīties ir ar 1. septembri. Sabiedrības integrācijas fonda direktors skaidro, ka mācību pakas neesot pazudušas, vien bez rezultātiem beidzies 1. Iepirkuma konkurss. Jāņem vērā, ir pirmkārt bērnu drošība, lai šīs lietas atbilstu Eiropas Savienībā pieņemtajiem standartiem, lai mums būtu pilnīgi pierādījumi, ka bērni, piemēram, saņems plomesters, ūdens krāsas tāds, lai tās būtu pilnīgi nekaitīgas viņu veselībai. Un no saņemtajiem piedāvājumiem mēs nevarējām 100% pateikt, ka tā tas varētu būt. Tagad izsludināts jauns iepirkuma konkurss, kas noslēgsies septembrī. Tikmēr Dobeles sarkanajā krustā no plauktiem vēl kārā iepriekšējo gadu ziedojuma akciju pārpalikums un cer, ka vēl kādam palīdzēt varēs augusta pēdējā nedēļā, jo Samariešu apvienība piekritusi, ka Dobeles sarkanā krusta brīvprātīgie piedalīsies viņu rīkotajā akcijā Jelgavas veikalos. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.